Madara kosmētikas, Ulda Siltneris, esmu valdes loceklis uzņēmumu. Nu, pat kā apritēja gads, kopš esam biržā, un tas ir bijis labs lēmums, kā uzņēmumam, tā arī investoriem, kas nolēm ieguldīt. Un par to tad arī šodien īsi šajā prezentācijā. Esam kopš iziešanas biržā esam turpinājuši nostiprināt savu pozīciju kā vadošais dabīgās kosmētikas ražotājs Baltijā ar vadošo tirgus pozīciju Latvijā un Somijā, kā arī labu pozīciju citās Eiropas Savienības valstīs. Ja mēs skatāmies uz 2018. Gada pirmo pusgadu, tad mēs esam turpinājuši izaugsmi līdzinājā tempā. Esam sasnieguši apgrozījumu pieaugumu 30%, un attiecīgi peļņas rādītāji arī ir gājuši līdzvērtīgi līdz. Ja mēs skatāmies par biznesa sadalījumu par reģioniem, tad 27% no tirdzniecības ir Latvijā, 65% ir Eiropas Savienībā, neskaitot Latviju, tātad kopā ar Latviju Eiropas Savienību veido 92% no uzņēmuma biznesa un 8% no biznesa ir ārpus Eiropas Savienības. Šeit vēl divi griezumi. Tātad, ja mēs skatāmies pa kategorijām, tad 83% no mūsu biznesa veido zīmols Madara, 10% zīmols Mosa, kas ir pakāpi pozīcija zemāk. Zemāks zīmols paredzēts vairāk masu tirgumu, vairāk pieejams. Un 7% no mūsu biznesa ir, kur mēs ražojam citiem uzņēmumiem. Lielākoties tie ir nišas skandināvu uzņēmumi. Tas ir arī neliels segments, kurā mēs darbojamies. Ja tālāk mēs skatāmies pa sadalījumu pa preču grupām, tad sejas produkti ir mums spēcīgākā biznesa sadaļa. Tad, ja sejas produkts plus antieģu produktus mēs skaitam kopā, tad faktiski 3/4 no biznesa. Un tad attiecīgi pārējās kategorijas, kas veido 1/4, tad ir ķermeņa kopšanas produkti, matu kopšanas produkti un bērnu kopšanas produkti. Jā, šeit neliels pārskats par pirmā pusgada finanšu datiem salīdzinājumā ar 17. Gada pirmo pusgadu, tad apgrozījums 4,66 miljonu eiro, bruto peļņa 3 miljonu eiro un gala rezultātā mēs esam sasnieguši peļņu nepilnu 1 miljonu eiro apmērā. Šeit vēl neliels ieskats, kā mums ir klājies šī gada trešajā ceturksnī. Tad mēs redzam, ka mēs esam arī turpinājuši līdzinējo tendenci, sasnieguši 26% pieaugumu, apgrozījums nepilnu 2,3 miljoni, un kopā pa 9 mēnešiem apgrozījums veido nepilnu 7 miljonus, kas ir 29% pieaugums. Skatoties sadalījumu pa kanāliem, tad mēs redzam, ka Latvijā trešajā ceturksnī mēs esam auguši par 33%, Eiropas Savienībā par 29%, tad faktiski tas tā biznesa daļa, kas mums ir vairāk kā 90%, ir augusi ap 30%, un ārpus Eiropas Savienības ir piedzīvots 26% kritums, kas ir skaidrojams ar to, ka 2017. Gadā bija vairāki lieli darījumi ārpus Eiropas Savienības, un attiecīgi tas ietekmēja to, ka šogad ir sasniegts kritums, bet kopumā arī mūsu tirgi ārpus Eiropas Savienības turpina funkcionēt ļoti labi, un mēs paredzam, ka arī ārpus Eiropas Savienības mēs spēsim sasniegt pieaugumu. Tātad, skatoties uz šo gadu kopumā, mūsu prognoze par 10 miljoniem ir spēkā, un tad esam optimistiski skatāmies arī tālāk nākotnē par tālāku izaugsmi. Jā, gads kopš esam biržā, daži būtiskākie notikumi, kas pa šo gadu ir notikuši. Tātad numur viens –
pagājušo gada decembrī pēc iziešanas biržā mēs sākām akcionāru priekšrocību programmu, kur mēs esam viens no pirmajiem biržas uzņēmumiem, kas akcionāriem piedāvā Baltijas biržā šādas priekšrocības. Un nu, ar prieku redzam to, ka vairāk kā puse no, nu, vairāk kā puse no akcionāriem šajā akcionāru priekšrocības programmā piedalās aktīvi tā kā, izmanto šīs priekšrocības un arī nu, tā kā, iesaistās seko līdz uzņēmuma darbībai. Numur divi notikums šī gada pavasarī mums bija ļoti veiksmīga jauna produktu ieviešana tirgu, kur kā lielākais panākums minami dabīgie saules aizsardzības produkti. Ja tas kopumā mūsu nozarē tas ir liels izaicinājums radīt saules aizsardzības filtrus, kas būtu bāzēti uz dabīgām vielām. Tad nu, pēc piecu gadu izstrādes mēs šogad pavasarī veiksmīgi šos produktus ieviesām tirgu, un kā tas bija gaidāms, tad tirgus šos produktus uzņēma ļoti labi, jo piedāvājums ir faktiski relatīvi neliels šajā segmentā. Tad šie saules aizsardzības produkti ir pirmajā pusgadā bija starp 10 pārdotākajiem produktiem. Tāpatās arī atzīmējam citu jaunu produktu veiksmīga ieviešana tirgu. Nu, kopumā, kā zināms, kosmētikas tirgus ir ļoti dinamisks un nu, ražotāji katru gadu nāk klajā ar jauniem produktiem. Tā arī Madara ļoti intensīvi strādā uz jaunu produktu izstrādi un ieviešanu tirgu. Tātad faktiski arī šis process nu, turpinās un nu, mēs plānojam, ka katru gadu mums būs kādi jaunumi. Numur trīs, esam turpinājuši intensīvi attīstīt savu e-komercijas platformu un dažādas IT sistēmas ar domu, ka mēs automatizējam savus uzņēmumu procesus. E-komercija pašreiz ir straujāk augošais segments kosmētikas tirdzniecībā attiecīgi. Mēs līdz šim šogad esam ieguldījuši vairāk kā 200 tūkstošus e-komercijas attīstībā un savu IT procesu automatizācijā un plānojam turpināt to arī nākšajos periodos. Numur 4 turpinām attīstīt arī savu ražošanas kapacitāti. Esam šogad ieguldījuši ražošanā nepilnu pusmiljonu, uzlabojot savu pildīšanas un pakošanas procesu, uzstādot nu, iekārtas līdz gada beigām tiks uzstādīts un palaists divas iekārtas produktu pildīšanai un pakošanai. Un numur 5 šeit neskaitāmas jaunas tirdzniecības vietas. Šeit ir minētas dažas tādas nu, spilgtākās, bet kopumā mums ir veicies labi jauna tirdzniecības vieta atvēršanā savos pamattirgos. Mēs varētu runāt par aptuveni pārsimts jaunu tirdzniecības vietu atvēršanu šogad līdz šim. Viena lieta, ko mēs arī ar ieiešanu biežā sākām darīt, tas ir šis ESG pārskata sagatavošana, kas ir mūsu pārskata par vides aizsardzību, sociālo atbildību un korporatīvo pārvaldību. Tad nu, es aicinātu arī visus investors un interesentus paralēli mūsu finanšu pārskatiem arī lasīt mūsu ESG pārskatu, jo ja finanšu pārskatu runā par to, cik mēs esam pārdevuši, cik iztērējuši un cik mums ir galā nu, peļņa, tad ESG pārskati runā par to, kādā veidā mēs šo naudu esam nopelnījuši, kādi ir mūsu darbības principi, ko mēs ievērojam. Un, nu, šeit ir minēti daži galvenie rādītāji, kuros es arī šodien varbūt tur padziļināt neiešu, bet nu, aicinu visus interesantus iepazīties ar mūsu ESG pārskatu. Mēs redzam to, ka Skandināvijā aizvien vairāk investori pievērš uzmanību tam, lai uzņēmumi būtu ilgtspējīgi. Un, nu, attiecīgi, Madara tā ir viena no mūsu pārliecībām par to, ka ilgtspējība ir mūsdien tā kā luksus un ka mums ir jādara viss iespējamais, lai mēs
varētu būt, būt vērst uz vidus aizsardzību, sociālu atbildību. Un, nu, arī, protams, ka mūsu uzņēmums ir labi pārvaldīts. Šeit vēl par dažiem kosmētikas trendiem. Tātad mūsu pamata tirgus ir Eiropas Savienība. Tad mēs redzam to, ka, ka Eiropas Savienībā dabīgās kosmētikas segments ir, ir nu, ļoti karsts, ja tā varētu teikt. Faktiski tas jau ir karsts, es teiktu, jo nu, gadus 15, bet Nu, tiek paredzēts, ka, ka arī turpmāk, turpmākos 10 gadus saglabāsies ļoti patīkama izaugsme šim segmentam. Tā tiek prognozēta nu, pēc šī te, pēc viena pētījuma, ko mēs skatāmies, tad no 2018. Gada līdz, līdz 2026. Gadām izaugsme tiek paredzēta 11% gadā, kas ir gana liela izaugsme, ņemot vērā, ka Eiropā dabīgās kosmētikas tirgus ir mērāms miljardos, tātad faktiski tas apjoms, kas katru gadu pieaug, un lietotāju skaits, kas katru gadu pieaug, ir diezgan ievērojams, attiecīgi, nu, šī tā vide rada mums ļoti pozitīvus apstākļus turpmākai izaugsmai. Tad, principā, tie apstākļi mūsu tirgos ir pozitīvi, un faktiski tad no mūsu darba ir atkarīgs, nu, cik lielā mērā mēs spēsim šos apstākļus izmantot un, un pieaugt. Arī redzam to, ka e-komercija ļoti attīstās interesanti dati, 17. Gadā, tas laikam ir globālie dati, 17. Gadā tikai 1,5% no kosmētikas tika pārdot internetā, tad jau uz 20. Gadu tiek plānot 7 līdz 10% apmērā, tad faktiski ārkārtīgi strauja izaugsme, un tas arī ir tas iemesls, kādēļ Madara iegulda līdzekļus, lai uzlabotu gan savu tehnisko platformu, gan arī organizāciju, lai mēs būtu gatavi un spētu ļoti kvalitatīvi strādāt šajā e-komercijas kanālā. Parasti investoriem interesē arī jautājums par dividendēm, un šeit līdzīgi, kā mēs arī prospektā bijām rakstījuši, tad vadība tic tam, ka mēs varēsim maksāt dividendes līdz 25% no peļņas, kas arī šogad ir piepildījies. Tātad šogad ir izmaksātas dividendes 9 eiro centa apmērā uz akciju, kas arī tad ir, kur ir sadalīti 25% no uzņēmuma 2017. Gada peļņas, un nu, nu, cik tā tas ir atkarīgs no vadības, tad uzskatām, ka mēs spēsim pildīt savu apņemšanos arī turpmāk. Un šeit par akciju attīstību kopš iziešanas biržā, tad šī te zaļā līkne virspusē ir tā līkne, kas ir no IPO brīža, kā Madaras akcijām ir klājies, tātad un zilā līkina apakšpusē ir kāds ir tā kā Baltijas tirgu benchmarks, tad mēs redzam, ka tie investori, kas iegādājās akcijas pie IPO, tad pašreiz skaitot dividendi periodā līdz 15. Novembrim šogad ir viņu akciju vērtība ir pieaugusi par 24%, kas ir, nu, mūsuprāt, labs sniegums,
īpaši salīdzinot ar to, ka Baltijas šis te indeks ir šajā te periodā krities par kādiem 5-6%. Tad, nu, domāju, ka tas lēmums, tie, kas ieguldīja, nu, ka tie investori var būt apmierināti. Un, nu, turpinām skatīties pozitīvi arī uz tālāko uzņēmumu attīstību un, un, nu, kas cerēsim arī dos tālāku iespaidu uz cenu attīstību. Tas arī šodienai no manis viss. Tālāk vēl šai prezentācijai, kas būs pieejama arī biežu sistēmā, ir pielikumi ar detalizētāku informāciju par uzņēmumu struktūru un finanšu pārskatiem. Tad ar to aicinu iepazīties tos, kas vēlas vēl detalizētāk iepazīties ar mūsu sniegumu šī gada pirmajā pusgadā. Paldies! Varbūt tad pāris jautājumu. Arī, es domāju, tu biji parādīta tā līkne un biji pieminēta arī priekšrocības programma. Cik es arī pats saprotu, tad jūs esat viens no retajiem uzņēmumiem, ja ne varbūt arī pirmais, kas Baltijā kaut ko tādu ievies. Ja es, piemēram, būtu gan nopirts tur dažas akcijas, un varbūt arī tad piedalījies tādī galvenajā, tādī lielākajā programmā. Kāda man tā atdeva varētu sanākt? Tas atkarīgs no akciju skaita. Mums ir divi līmeņi. Otrais līmenis, kur pieejami šie lielākie labumi, sāks no 25 akcijām. Tad, ja mēs pieņemtu, ka tu būtu iegādājies 25 akcijas, tad tie labumi, ko tu būtu saņēmis, ja mēs viņus tā kā mēģinātu naudas vērtībā izteikt, tad tie veidotu vēl aptuveni 25% ienesīgumu uz tavām akcijām. Tas nozīmē, kopumā tu būtu, tavs ienesīgums būtu bijis, ja mēs tā skatāmies ar 50%. Protams, ja tev būtu lielāks skaits akciju, tad attiecīgi šis ieguvums būtu mazāks, bet nelielajiem akcionāriem tad faktiski arī šie tie ieguvumi vēl no programmas ir vērā ņemami. Skaidrs, bet tad jau vēl labāk sanāk. Jautājums, kas te pienāca, sīvākie konkurenti galvenajos tirgos un kādas ir, teiksim, jūsu priekšrocības attiecībā pret tiem? Jā, mūsu sīvākie konkurenti ir lielākoties vācu dabīgās kosmētikas zīmoli, kā piemēram Dr. Hauška. Un, ja mēs skatāmies, kādas ir mūsu priekšrocības, tad lielākoties sīvākie konkurenti ir uzņēmumi ar lielu vēsturi, stipri lielāku nekā Madara. Bet to, ko mēs redzam, viņu organizācijas un struktūras ir ļoti smagas. Ņemot vērā, ka kosmētikas tirgus ir ļoti dinamisks, tad viņi, salīdzinot ar Madaru, ir stipri lēnāki uz inovāciju ieviešanu tirgu. Un to mēs uzskatām par savu priekšrocību, jo mūsu pozīcija ir būt par inovatīvāko dabīgās kosmētikas zīmola Eiropā. Un ja mēs redzam, ka kopumā kosmētikas tirgu attīstās kāda jauna tendence, tad mēs gribam būt pirmie, kas šajā te dabīgās kosmētikas segmentā ienāks ar savu piedāvājumu. Attiecīgi, mēs to varam realizēt ātrāk, nekā to var realizēt mūsu sīvākie konkurenti, jo viņu šie procesi kā lieliem uzņēmumiem ir stipri lēnāki. Un to mēs arī uzskatām par savu to konkurētspējas priekšrocību, to, ka mēs esam moderni, ļoti fleksibli, mūsu visi galvenie procesi ir integrēti uzņēmumā produktu izstrādi, tā skaitā ļoti cieša sadarbība ar Latvijas universitātēm. Ražošanas procesi, attiecīgi to, ko mēs attīstam, mēs arī uzreiz domājam, ko mēs varēsim savā ražotnē saražot. Un attiecīgi arī viss, kas ir no zīmolvedības un mārketinga, tas ir in-house, attiecīgi mēs varam visu šo jaunu produktu izstrādi un ieviešanu ražošanā nodrošināt ātri. Un respektīvi arī tur, kur ir tiešām cilvēki ar daudzgadīgu pieredzi, kas, nu, katrs savā sfērā arī ļoti labi pārzina to, un tad, cik es saprotu, tad pārējiem, nu, bieži vien viņi izmanto ārpakalpojumus. Ļoti daudz, kas ir tiek darīts ārpakalpojumos, arī lielajiem uzņēmumiem, un nu, šie te trīs elementi, kas ir Madarai,
ir, nu, ļoti bieži ir, bet mūsu lielajiem konkurentiem viņi nevienmēr ir in-house. Tā kā tā ir mūsu priekšrocība. Mm-hmm. Un es pats, teiksim, cilvēks, kas ir iesūtījis iepriekšējo jautājumu, prasa, cik apmēram procenti no ražošanas jaudām tiek šobrīd arī izmantotas? Jā, par ražošanas jaudām runājot, tad tā mūsu pārliecība ir tāda, ka, nu, es kā vispār runājot par jaudām, ir, ka, nu, tā iekārtu tā teorētiskā jauda jau nenosaka to, kāda ir ražošanas jauda. Faktiski organizācija nosaka to, kāda ir šī tā ražošanas kapacitāte. Un pie pašreizējās organizācijas mēs šo kapacitāti izmantojam pilnībā, bet mainot organizāciju mēs varam šī gada šo tā ražošanas apjomu palielināt vismaz par 50%. Nu, izrīzāk, ka pat vairāk, nu, jo tuvāk mēs nāksim tai kapacitātē, jo mēs redzēsim, kur mēs varam, bet nu, joprojām strādājam vienā maiņā, tātad arī faktiski tur vēl pastāv šīs izaugsmas iespējas to, ka mēs varam pāriet piemēram divās maiņās strādāt. Tāpat arī šī ieguldījumi ražošanas iekārtās arī dos nu, paaugstinās mūsu šo te potenciālo ražošanas kapacitāti. Tātad faktiski nu, tāds mans optimistiskais tāds redzējums būtu, ka mēs varētu arī divkāršot esošajā ražotnē šos te ražošanas apjoms. Un nu, tad attiecīgi mums uz to jāstrādā, lai tas tā notiktu. Skaidrs. Bet tad arī teorētiski, ja pieprasījums turpina pieaugt, ne tikai ir esošajā, teiksim, struktūrā iespējams paplašināt, bet arī, cik es saprotu, vēl papildus pēc tam. Jā, mums attiecīgi uzņēmām pieder zemes gabals tieši pretī esošajai ražotnē 1,6 hektāri. Kas ir piemērota zeme, lai tur varētu izbūvēt ražošanu, nolikt tavs biroju, attiecīgi nav jebkādas funkcijas, kas mums ir nepieciešams. Visas komunikācijas tur ir pieejams. Tātad tajā brīdī, kad mēs redzam, ka mēs tuvojamies tam nosacīt limitam, ko mēs varam esošajās telpās, tad mums ir nu, turpat iespēja nu, izbūvēt jaunas platības atbilstoši tam, kas mums būs nepieciešams. Skaidrs. Un tad runājot arī par to, ka jūs esat tagad gadu bijuši biržā, nu, vai, teiksim, kaut kas tāds, kas vairāk ir uzskrits, vai tāda pārsteiguma, vai izaicinājuma, kas būtu tas galvenais, varbūt, vai vieglāk bijis arī iepazīties ar potenciāliem sadarbības partneriem, ja varbūt īsumā. Jā, tā kā uzņēmums ir nu, nu, no laika gala bijis relatīvi tāds, mēs varētu teikt, ekstroverts un atvērts, tad ieiešana biržā mums tā kā nav tā kā būtisks galvas sāpes radījusi, un mēs spējam diezgan veiksmīgi pat spējam izpildīt visus nosacījumus, būtiski sevi arī tā kā, nu, tādu slogu sev neuzliekot. Un, protams, šī būšana biržā ir nu, rada tādu papildus nu, reputāciju. Man pašam pirms pusgada sanāca runāt ar vienu mūsu topošo klientu Hongkongā, un es saku, mēs esam Nasdaq listāts uzņēmums, un viņš tā kā atsēžās vienu brīdi. Tā kā, un, mēs arī esam tādi veiksmīgi sākuši ar šo uzņēmumu strādāt, un nu, runājot ar lielākiem, nozīmīgākiem klientiem, kas paši ir varbūt lielākas struktūras, tad sakot to, ka mēs esam biržas uzņēmums noteikti vieša lielāku uzticamību, jo nu, biržas uzņēmiem pienākums būt caurspīdīgiem ziņot, būt atvērtiem, tātad nu, arī šiem te partneriem tas ir tāds nu, papildus tā kā elements nu, tā kā uzticēties uzņēmumu. Skaidrs. Tad varbūt pēdējais jautājums šeit nu pat tās pienāca, vai Madara neplāno sadarboties ar vietējiem farmācijas uzņēmumiem kādā jaunu produktu radīšanā? Līdz šim šādu plānu nav bijuši. Vismaz no mūsu puses mēs neko par tādu nesam dzirdējuši. Skaidrs. Un, teiksim, vienīgā tā prognoze, kas oficiāli tiek pasniegt šobrīd, ir, ka nu, ir plāns arī pēdējā ziņojumā
sasniegt apgrozījumu 10 miljonu eiro vērtībā. Šobrīd es pieļauju citu komentāru par nākotnes prognozēm nav. Pašreiz nav, bet mēs tā kā tiklīdz mums būs apstiprināti un saskaņoti tālākie plāni, tā mēs to arī noziņosim biržā investoriem. Es ceru, ka tas notiks līdz gada beigām. Iespējams, ka plašāka informācija par mūsu tālākiem attīstības plāniem varbūt paliks uz nākušo gadu, bet šādi ziņojums tuvākā laikā būs.